Lazdonas pagasts, ko saistībā ar ūdeļu zvēraudzētavu padomju laikos zināja visā plašajā padomju savienībā, šobrīd atpazīstams kļūst ar rokdarbniecēm, kuru darbi rotu tirgū nonākuši līdz pat Holivudai. Līdz ar neparastajām rotām, kas tiek darināts mākslinieces Natālijas Babovičas vadībā, Lazdonā to plēlis, kurām analogu Latvijā ir grūti atrast. Lai cik tas dīvaini nav, ļoti vienkāršie materiāli, tas ir kaprons, tas ir sintipons, protams, lēlis jau var taisīt no visa kā, no koka, no plastikas, bet es apstājos pie šā materiāla, jo manā skatījumā viņš ir tāds daudz pieejamākais sievietēm tūs. Vat, un pie tā arī paliku. Vairāk kā 30 darba gadi Inesei aizritējuši bērnu dārzā, tur arī rasta cieša saikne ar dažādām rokdarbu tehnikām. Mēģināju dažādas lietas, mēģināju bērļot, mēģināju kaut ko adīt, kaut ko šūt, bet sapratu, ka tas vēl nav mans, un tāpēc gribējās atrast kaut ko tādu tikai savu. Tā smeļoties iedvesmu dažādos literatūras avotos un meistarklasēs, tapušas pirmās lēles un radusies doma par izstādi. Kad es ieraudzīju viņas vienu pirmo darbiņu mazulītes maisiņā, saka, Ines, noteikti ir vajadzīga izstāde. Un viņa neteica, un redzat, rezultāts ir, viņai bija iedvesma, un apmeklētājiem ir prieks. Kā stāsta Lilita, Leļu izstāde ir plašāk apmeklētā izstāde bibliotēkas vēsturē. Par tās vienreizīgumu liecina ieraksti atsauksmi grāmatā un jau saraksts ar lūgumiem izbraukuma izstādēm. It kā jau vienkārši, zeķibiks un sintafons, bet tie vajag radošu dzirksti, lai tas izveidotos, lai savilktu vaidziņus smaidā, lai uztaisītu degantiņus, lai noķertu to acu skatu. Jā, tā kā man liels prieks. Spriežot pēc tā, cik daudz cilvēku apmeklēja šo izstādi, man liekas, ka cilvēkiem ļoti patīk. Ja? Un es sapratu, jauniem cilvēkiem un bērniem ļoti patīk, jo tas ir tā kā viņu pasaulē. Tā kā es, laikam, dvēselē vēl esmu arī bērns. Tāpēc, laikam, tā sāku nodarboties ar to. Atkarībā no lēles lieluma un sarežģītības pakāpes, lēles darināšanai Inese velta no pāris dienām līdz pat divām nedēļām. Arī taču vēl jāizdomā tas tēls, tāds personāžs, ko viņš darīs, un tas arī prasīs arī savu laiku. Un nav jau tikai viena lēle, vēl jāmēģina viņu salikt kompozīcijā. Te lieti nodar saulē gūtās prasmes pērļošanā, veidošanā, papjēmašē un citās rokdarbu metodēs. Inese ir ļoti uzņēmīga. Vai tas man gan brīnums ir. Viņa atnāk mājā, viņa augstā istabā, viņa vēl nav iekurnājusi savu plīti, viņa jau domā par šito. Kā tas būs? Tas ir vienreiz interesanti un man arī interesē. Šobrīd lēles Inese ir kā vaļas prieks, taču nākotnē, vēl dziļāk un pamatīgāk iepazīstot lēļu darināšanas noslēpumus, viņa ir gatava tajos dalīties arī meistarklasēs. Protams, kaut kādas mākslinieciskās, kā pateikt, tieksmes, es nezinu, kaut kam jābūt, jo pavisam tā, ja cilvēks ar to nekad nav sasaistījies, es domāju, ka tas tā nav tik vienkārši. Bet es domāju, jebkurš varētu pamēģināt, protams, jāpamācās. Redzot, kā roku darbs visos laikos tiek vērtēts un novērtēts, nākotnē Inese neizslēdz iespēju arī privātam biznesam vērstam uz ārzemēm.